Labdien! Šodien ir kārtējā rakstniecības virtuves epizode, un pie mums ir ciemos ļoti aktīvs, negribu samelot, talantīgs un daudzveidīgs autors Oskars Tarvits, kurš šobrīd uz savas terases vēdinās un izbauda pirmos saules starus. Nu jā, un īsnībā es ievēroju tavus grāmatas, sākumā tev bija tādi romāniņi, un pēc tam tu man pārsteidz ar Rolandu Privertu, ja, tā kā mēs par to visu arī šodien noskaidrosim. Bet īsumā varbūt es saprotu, ka tev pamat dzīve ir tāda, ka tu esi tā kā sporta menedžers, ja, kas ir tev pamat dzīve? Nē, sports ir mana aizraušanās. Izglītība man saistīta bija ar sportu, kuras īsti neesmu tā kā strādājis. Bet, jā, sports šobrīd man aizraušanās, bet tā ikdiena man notiek starp divām valstīm. Tā kā pusmēnesi esmu Norvēģijā, pusmēnesi esmu Latvijā. Tā kā man tā dzīve tā ir iekārtojusies, kad es strādāju divās valstīs. Jā. Nu, jā, es arī starp Zviedriju un Latviju. Tā kā es tev pilnīgi saprotu. Jā. Nu jā, tad jautājums ir, kurā brīdī tu saprati, ka tu vari kaut ko uzrakstīt? Tas bija vidusskolas kaut kādi domraksti, sacerējumi vai vēlāk? Nē, man tāda pirmā aina, ko es atceros, man tā rakstīšana, es vēl, kad spilgti atceros to ainu, kad es vēl nemācīju rakstīt, bet es ņēmu pilspālu, vilku tās līnijas un sapņoju par to, ka es iemācīšos rakstīt. Un tad, kad es iemācījos, es ļoti daudz lasīju, un pēc tam sāku rakstīt jau pamatskolā, jau ļoti agrā pamatskolā tādus stāstīņus par sevi, par klases biedriem, un tad šie stāstīņi tur ceļoja apkārt pa klasi. Tātad jau prozas pirmie darbiņi. Jā, tādi iedīgri asniņi izspraucās. Protams, tie stāstiņi bija tur, kas tādā vecumā tur ir tāds aktuāls un interesants par spokiem, visādas mistikas un bagātību meklējumi. Un tad nāca vidusskola, un tad es iemēģināju sevi tā kā dzējā. Pat dzēju to diez vai tagad, ja es parādītu kādam literatūras skolotājiem, viņš diez vai to sauc par dzēju, bet es to lepni saucu par dzēju. Un tad parādījās tādi pusauģu kompleksi, un tad gan tā dzēja tad bija tāda, tika parādīta tikai atsevišķi kaut kādām meitenēm simpātijām, lai savaldzinātu. Kā viņas reaģēja uz to, viņām patika? Jā, protams, kurai meitenei patīk, ja viņai velta kādu skaistu četrindi vai pat vairāk. Un viņas teica, ka labi, bet man neliekas, ka bija tik labi. Bieži bija tie dzejolīši tādi, kad es jūtu, ka mani paslavēja tā tīri pieklājības pēc. Bet es gribēju tev uzreiz pavaicāt, šis ir tavs īstais vārds vai tas ir pseidonīms? Tas ir mans īstais vārds. Nē, vienkārši noņem to burtu T Tarvidam, tad sanāk Arvīds. Tad būtībā Arvīds šodien runājas ar Arvīdu. Jā. Daļēji tā sanāk, Daļēji, jā. Man pat kādu laiku universitātē pat bija tā, noņemot to T burtu, man bija tāda uz īsu brīdi iesauka Arvīds. Labais. Jā. Tā kā zīmīgi mums tas sanāk tā tikšanās. Es nekad neesmu gribējis būt Arvīds, bet kaut kādā brīdī es sapratu, ka es varu būt Arvīds. Nē, man ir 2 vārdi vienkārši, tāpēc es to Arvīdu es pieņēmu vēl. Es kaut kur tiešām tā samierinājos, ka es esmu Arvīds kaut kādos 40 gados ar kapēkām. Labi, bet kurā brīdī tu sāki uz kādām izdevniecībām sūtīt savus darbiņus? Tas jau, protams, ka nebija skolas laikā, tas jau bija vēlāk. Nē, tas bija ļoti vēlu. Tas bija ļoti vēlu pēc, pagaidi, jāpatina atpakaļ. Pēc gadiem 30, noteikti.
Tas bija, jo es visu laiku rakstīju, tad man bija kaut dienas grāmatas perioda un tad kaut kādas idejas. Un, zin kā, tā rakstīšana, ja tā ir sirdslieta, tad, tu to nevari tā izmest. Un jā, man tad datorā bija kaut kādi arī stāsti, kaut kādi romānu aizmetņi. Un tad tīri nejaušības pēc kādu dienu man sieva atrada šos te manus pierakstus un teica, kāpēc es neko nesūtu, kāpēc es neko nedaru. Tas ir kaut kas vērtīgs jārāda vēl kādam, ja? Jā, viņai tā šķita, bet es, protams, kompleksojos, tā kā teicu, nē, liecies mierā, un tad viņai izdevās mani pārliecināt. Un tā aizsākās, aizsūtīju pirmo manuskriptu, un tad palēnām redzēju, ka cilvēkiem patīk, ka ir tas saucamais feedbacks pozitīvs, un tā viss aizgāja. Viss tā pa ķēdītei. Atgrieziskā saite ir ļoti svarīga, jo bez atgrieziskā saites liekas, ka tu raksti tikai sev vai savu, teiksim, kad tu raksti sev, tad tu vari kaut kā pilnīgi aiziet kaut kādā sviestā, jo tāpēc, ka tev vajadzīgs... Es teikšu godīgi, ja man nebūtu atgriezniskā saite, tad noteikti es neturpinātu un viss apstātos pie pirmā romāna. Man tas ir ļoti svarīgi, jo lasītāji un viņu atsauksmes nes manī to pārliecību un vēlmi un arī iedvesmo, tā kā man ir ļoti svarīgi kāds lasītājs, un arī es vienmēr cenšos atbildēt un kaut kādās tikšanās reizēs aprunāties. Tas man ir ļoti svarīgi. Ko es gribēju teikt? Es gribēju teikt to, ka patiesībā nevar jau to talantu noslēpt, un iespējams, ka varbūt arī kādu no tām dienas grāmatu aizmetņiem pārtapa tajos pirmajos romānos, vismaz kaut kādas ainas vai epizodes, tas jau tas notiek, jo es atceros, es arī sākumā rakstīju stāstus, un pēc tam tie stāsti kaut kā sakausījās pirmajā romānā paši no sevis vienkārši. Tas it kā likās, ka es rakstu stāstu grāmatu vai nu ziņkārības vitamīnu vai vitamīnu ziņkārīgiem, un beigās uzrakstīju pirmo romānu, nesodamais avantūris. Literatūra mums dara kaut kādas tādas lietas, ko mēs pat nenojaušam reizēm. Man tieši patīk tas, ka es neesmu no tiem rakstniekiem, kam ir jau gatavs plāns, kad izveido plānu, skici un tad aiziet. Tad tikai sāk rakstīt. Nē, es pilnībā ļaujos tai savai iedvesmai, un tad man tādā procesā rakstot izveidojas tas stāstījums. Tā kā jā. Sākam tad to gastarbaita arī dienas grāmatu. Īstenībā tas bija pirmais tāds gabals, ar ko es arī tev pamanīju. Iznāca apgādā Antaba. Man liekas, ka mēs tad arī kaut kādas frāzes parmījām Facebookā. Kaut kā tajā laikā es kaut ko nokomentēju vai nenokomentēju. Bet katrā ziņā tas ir tas ļoti aktuāli, līdzīgi kā Laimas Muktupāvēls Kotas šampiņonu derība, ka latvieši tomēr dodās peļņā, ka latvieši iekaro pasauli. Un to arī šo laiku sajūtu arī iemūžināja šajā grāmatā. Varbūt pastāst, kā tev viņa tapa? Tā pirmkārt, starp citu, izmantojot izdevību. Ja kādam ir šī grāmata Laimas Muktupāvēls, lūdzu, dodiet man ziņu, un es esmu gatavs kaut kā iegādāties. Es ļoti gribu izlasīt. Man nav bijusi tā laime izlasīt. Un, kā tapa tas... Tā kā tu saki, man bija tas bija manas, pirmkārt, tas ir mans stāsts par mani, kā es jauns puisis būdams devos peļņā uz Angliju. Un tad šajā periodā man radās dažādi pieraksti, tās dažādi, kas man tanī brīdī bija pārdzīvojums, prieks, skumja sajūsma un tā tālāk. Tas viss man bija pierakstīts, un tieši šos pierakstus arī ieraudzīja mana sieva un teica, ka ir vērts publicēt. Viņai ļoti patīk, un ja viņai patīk, tad citiem arī patiks. Un ko tu darīji tajā Anglijā? Kur tu strādāji? Es strādāju augļu cehā
laikam tā jāsaka pareizi. Tur bija tas darbs tāds, kad iet lenta un katrā pusē stāv pa cilvēkam un tad tur iet dažādi augļi un mums ar pirkstiem tad bija jāpārbauda, kurš ir iepūst, kurš nav, kurš iepūst met ārā, kurš nav iepūst, tad tālāk sūti un tālāk viss līdz pa lentu. Tad... Diezgan skarbi pie konveira, jā, tas nav viegli, jā. Jā, un kas bija diezgan priekš manīm šokējoši, es tanī laikā biju students, un, tas izprotam, jauns cilvēks, students uz vasaru brauktu piepelnīties, bet tas pārdzīvojums un tas šoks man radās tajā brīdī, kad es stāvu pie lentas, pārbaudu augļus, un man pretī stāv sieviete ar augstāko izglītību, kura vienkārši nevar nopelnīt savā valstī, savā jomā, un, lai uzturētu bērnus, viņi atrodās šeit. Tā kā tas bija diezgan tā priekš manīm skarbi, un tā rakstīšana tad man lauzās ārā. Tas ir veids, kā es varu izlaist ārā to, kas manī sakrājies. Jā, varbūt ar kaut kādu ironiju arī mazliet pret savu dzīvi, jo man liekas, ka ironija tev arī piemītoši, jo ja mēs visu to uztveram tā ļoti nopietni, tad liekas, kad dzīve mums reizēm tā arī daudza mazliet, vairāk vai mazāk. Tad vienkārši tu iedzīvojies depresijā un tad tev pārņem tādu nolemtības sajūtu, kad, neredzi vairs, kam jēga. Noteikti es esmu diezgan tā, man patīk paironizēt gan par sevi, gan par citiem, un savos darbos man patīk arī būt diezgan tādam groteskam, tā kā. Labi, bet Gunita šitā te arī ar savā blogā saka, ka tu esi literatūras huligāns ar dzejnieku dvēseli. Kāpēc tieši huligāns? Kā tu to skaidrotu? Huligāns esmu tāpēc, ka es domāju, daži valodas aizstāvji man nepiekritīs, bet es uzskatu, ka valoda dzīve, tas ir dzīves organisms, un tas ir neizbēgami, ka valodā ienāk jaunvārdi, no kuriem veidojas žargoni, varbūt pat rupības. Dažādi slengs, jā, un es to visu pasniedz tādu, kā tā valoda ir. Es viņu necenšos īpaši pārveidot. Kas no manim nāk ārā, tas nāk. Un ja reizēm arī nāk lamu vārdi, tad es tos arī nemēģinu notušēt kaut kādu pieņemamāku vārdu tādai konservatīvākai sabiedrības daļai. Tāpēc es domāju, ka es esmu huligāns. Labi, bet tad es pavaicāšu, ņemot vērā, ka man liekas, ka tomēr neesi no nelabvēlīgas ģimenes, un tu neesi uzaucis uz ielas, kā tavs romāna apzīmogotais varonis Ašo, patsmitnieks, jā, no kurienes tu ieguvi šādus novērojumus, tomēr izaugt uz ielas, un tur vajag kaut kādas detaļas, tur vajag kaut kā iejusties tādā patsmitnieka ādā, bet tu to tomēr jau rakstīji tajā brīdī, kad tev jau bija 30, ja? Ar astīti, ja? Līdz ar to jautājums, kāpēc tāda izvēle rakstīt par pusaudziem, kas saka, kurš mēģina izdzīvot? Man patīk savos darbos aizskart tos sabiedrības triggerus, tos sāpju punktus, un es rakstu tikai tad, kad man ir ko teikt, kad es gribu kaut ko iznest sabiedrībā, kaut ko vērtīgu. Man nepatīk radīt kaut kādas konvejera tipa romāns, ja, gribās tam likt klāt saviem darbiem tādu pievienoto vērtību, un es ceru, ka man tas izdodās. Konkrēti par apzīmogot to, tas radās no kāda manas paziņas, mēs arī kopā augām, un principā no viņa dzīves stāstu, un kā iela ierauj iekšā, un cilvēku, kad tikai tāpēc, ka viņš nāk no nelabvēlīgas ģimenes, ka sabiedrība pati principā izveido šādus negatīvus tēlus ar savu noliegumu.
Un, jā, tieši tāpēc arī nosaukums apzīmogoties, ka bērns jau piedzimstot tiek apzīmogots tikai tāpēc, ka viņš nāk no nelabvēlīgas ģimenes. Tā kā tā. Nu, jā, protams, mums uzliek zīmogu, vienalga, tu ir labvēlīgs un nelabvēlīgs. Un tādā veidā vienkārši ir, kā tu saki, mums ieliek kaut kādos rāmīšos, mums piekar birkas, un brīvs cilvēks tikai tas, kurš spēj no šīm birkām atbrīvoties. Nu, piedod, man arī ir reizēm agrāk karinājuši birks, kas tur tāds erotiskais rakstnieks, vēl kaut kāds, nu, kāds ir muļķības, es rakstu visos žanros, nu, kāpēc man piekar redz, te ir stāsts par to, ka jebkuram cilvēkam tiek, kā tu saki, tu ļoti labs novērojums, ka jebkuram cilvēkam neatkarīgi, ko viņš nodarbojas, neatkarīgi no kādas ģimenes nāk, katram, nu, mēģina pielikt kaut kādu birku, kaut kādu nozīmīti, bet stāsts par to, vai tu esi gan spēcīgs, lai šo birku norautu no sevi. Vai tu vienkārši plūsti tur, kur tevi vetā sabiedrība pēc taviem tiem zīmogu piešķirtajiem ordeņiem. Vai nu tu esi gan spēcīgs un tam pretojies, vai nu tu tam vienkārši ej tur, kur tevi grūž tā sabiedrība. Un manā romānā es stāstu pa vāju cilvēku, diemžēl, un pie kā tas noved. Un viņš tiek salauzts, ja es saprotu. Ja viņš tiek salauzts, jā, un romāna beigās viņš tiek atainots kā pilnīgi salauzts cilvēks, kas ir devies tādā pašplūsmā. Nu, kas piezīmēsim ir loģiski, jo ne jau visi sevi pāraug, ne jau visi sevi pārspēj. Jā. Un tas ir tas, ko es gribu, lai cilvēki redz, kad, lai saprotu, ka mums jau visus mēģina kaut kur ievirzīt, iebīdīt, jo, nu, tā ir tāda dabiskā atlase, tāda dabiska konkurence, bet, nu, stāsts par to, vai tu esi konkurētspējīgs, vai esi gatavs šai konkurencei, vai nu, tu esi gatavs būt kādam pa pakāpienu kādā dzīves posmā. Jā, vai ķeblīt, jā. Nu jā, bet interesanti, tev arī tas gabals, es sapratu, sākumā tapa tā kā režisora Kāļa Lesiņa spēlfilmu izmisums, un pēc tam tu pamanīji kaut kādas trūkumus vai nepilnības šajā filmā, un tad to galvenā varoņa Gata dzīve tā kā izvērs romānā, es tā saprotu, ja tajā romānā izmisums. Jā, tur bija tā interesanti, man uzrakstīja no izdevniecības, ka ir viens projekts sakarā, ka Labklājības ministrija bija, tas ir kurā gadā, 23. oktobra mēnesis, tika veltīts mentālajai veselībai. Jā. Un tad man piedāvāja, vai es nevēlos uzrakstīt par šo tēmu darbu. Un laiks bija diezgan īss. Nu, gan jau kāds mēnesis, pusotras, ne jau vairāk. Jā, un tad mēs braucām tādā tā kā turītē, un tad tur iesaistījās arī aktrise Aneta Bendika, režisors Kārlis Lesiņš, un tad vēl dažādi speciālisti par šo tēmu. Un tad man piedāvāja, Klau, tu vari uzrakstīt grāmatu pēc filmas motīviem. Pagaidi interesanti. Nu, parasti uzraksta grāmatu un tad filmu iznāk. Ekranizē, jā, Latvijā parasti uzraksta. Jā, un man tas tā bija ļoti interesanti, ka es pat, ja godīgi nedomāju, teicu, ok, pamēģinam. Es noskatījos vairākas reizes šo te filmu izmisums, izlasīju scenāriju un tad lipināju klāt savu iztēli, kaut kādus savus pārdzīvojumus, savas izjūtas, kad es esmu bijis līdzīgā situācijā, un man šķiet, mums tas izdevās ļoti labi. Un tu iekļāvies termiņā, ja? Termiņā es iekļāvos, jā. Un tas arī parāda, ka tev ir radošā disciplīna, ka tu tomēr spēji, tu uzņemies un tu paveic, jā. Nu, zini, es
cienu citu cilvēku laiku, un man ir svarīgi, lai ciena arī manu laiku, jo laiks man ir vislielākā vērtība. Un, jā, tāpat arī es nekad neiesaistīšos projektos, caur kuriem es sevi neredzu, un es nekad nepiekritīšu projektiem tikai projekta pēc. Man ir jāsajūt tā ķīmija ar to darbu, ar cilvēkiem, kas ir saistīti ar šo darbu. Tā kā jā, es noteikti negribu izniekot laiku savā dzīvē. Jā, jo šajā ķermenī, ar šo prātu mums ir viena dzīve tikai atvēlēta. Teiksim, reāli. Viena eksistence. Tieši tā. Un mums šo laiku jāprot sabalansēt. Un tad šai grāmatai motīvs bija dzīvot, nevis eksistēt, jo tā doma bija tāda, ka jāpārvar tās bērnības traumas, jo bērnībā varbūt tev, es atvainojos, sēncis ir klapējis ar siksnu vai līdzis stāvēt kaktā vai pietupienas ar spilvenu taisīt, bet tev tas ir jāpārvar. Tev ir jāiet ar paceltu galvu augstu, teiksim, kaut kā tā. Tieši tā, ja kuram cilvēkam ir kaut kāds pārdzīvojums, kas velkās līdz kāda traģēdija vai pat traumas, to jācīnās. Tas ir tas pats, kas savalkot kopā ar romānu apzīmogoties. Vai tu ej pašplūsmā visām tām savām sajūtām, vai tomēr tu viņas tā saliec pa kastītēm, sakārto, izprot sevi, izkop savu personību un dodies tālāk dzīvē ar pacelt karogu un cīnoties par savu vietu zem šīs saules. Labi, un šobrīd tas ražīgums ir tāds, ka viena grāmata gadā vai kā tu esi uzņēmis tev tagad šo maratonu? Es vispār neiespringstu un nedomāju. Vienkārši tas sanāk, kad vai man uzpaud kaut kāds projekts, vai vienkārši atnāk kāds darbs pats no sevis, un vienkārši tā sanāk. Es noteikti nelieku kaut kādus sev mērķus, kad katrā gadā jāuzraksta grāmatu. Nē. Es vados pēc iedvesmas. Tu neliec savu mērķi ne dienu bez 5 lapusēm, ja? Nē, noteikti nē. Nē. Tikai es daru tad, kad tiešām ir iedvesma. Citreiz ir tādas saucamās, tukšās dienas, kad nekas nenāk ārā. Es nemocos. Tad es vienkārši nolieku malā un neko nedaru. Un tad pēc tam pāris dienām es uzrakstu 20 lapas. Tā kā jā, tas labi, tā. Un tad tu strādā tur, kur mēs tagad tev redzam arī uz terases raksti, vai tev ir kaut kāds, nezinu, kabinets vai kakts, kur tu nolien, vai virtuvē, tu teiksim, ka visi aiziet gulēt. Man ir izveidots savs stūrītis mājā, tāds tā klubkrēslā pie grāmatām, tāda aura izveidot, tāds iedvesmas stūrītis, bet, kad silts laiks, tad, teras, jā, viennozīmīgi, teras šupuļkrēslis un dators klēpī un baudi laiku, baudi mākslu, baudi, kā no tevīm nāk ārā. Skaistas lietas. Tev tur arī putni dzied šī fonā, ja? Jā, es ceru, ka viņi netraucē. Nē, putni nekad netraucē. Tāda patīkama noskaņa, man liekas, tāds pavasarīgs. Kur tu tur dzīvo? Tas ir kaut kur Vidzemē, ja? Es dzīvoju Jelgavas novadā. Jelgavas, tas ir Zemgala. Zemgals. Pati Zemgals sirds. Zemgala. Jelgavas novads. Kurš pagasts? Āne. Jā, es tur esmu bijis. Es kultūras namā esmu ciemojies pie Plikšas. Esmu tur vairākas reizes uzstājies. Esmu tur arī Jāņas rīkos. Jā, Anda Plikša, jā, starp citu, es arī biju, viņa man bija uzaicinājusi lasījumā, pasākumā, kur es lasīju savus lasījumus, un tur bija arī tāds ļoti foršs pasākums. Jauks cilvēks. Viņi ir sirsnīgi, viņi ir kultūras cilvēks ar dvēseli. Jā, tas ir viennozīmīgi. Viņi ir īstajā vietā. Tas, cilvēks vienkārši staro. Fantastiski. Man tikai vispozitīvākās atmiņas par šo pasākumu. Bet cik bieži tu vispār aicini uz bibliotekām, ņemot vērā, ka tu dzīvo ar vienu kāju Norvēģijā, kā mēs noskaidrojam, ar vienu kāju Jelgavas novadā, tad tev tās biblioteka tūras laikam īpaši tik ļoti.
Zini, ja godīgi, man regulāri aicina, bet, nu, kā tu saki, man citreiz nesakarīt laiki, bet, nu, es pārāk neiesaistos, jo, nu, man diezgan tas laiks ir maz, bet es cenšos, ja ne katru mēnesi, tad, nu, ik pēc 2 mēnešiem, nu, aizbraukt kaut kur un, nu, tā. Nu, saplānot Nē, nu vismaz jā, tad, bet nu, tas jau, bet tu piekritīs, ka tas ir rakstniekam kaut kur viesoties, tu, ko reizēm bibliotekāri nenovērtē, ka tas ir, pirmkārt, tas ir visu dienu, tu domā tikai par to, tu gatavo, tu noskaņojies, tu mm, koncentrējies, mm. tu sapucējies, ja? Tas nav tā, ka tu tajā dienā var vēl kaut ko baigi daudz citu darīt, ja? Tieši tā, un tāpēc es arī cenšos, ja es varu tā atļauties, tad es vienojos, teiksim, nu, es neatbraukšu šajā mēnesī, pie jums atbraukšu, teiksim, pēc kādā citā mēnesī, un tad es ieplānoju citas tikšanās arī tajā dienā, un tad es uztaisu tādu tūrīti, nu, tādā veidā. Bet, nu, jā. Nu, es cenšos būt atsaucīgs, cik vien var. Nu jā, bet jautājums ir tāds, ka tomēr tu, teiksim, nu, līdz šim, nu labi, projekti, jā, bet tu rakstīji tā kā vairāk tā kā no sevis, vairāk tas izlaižot caur sevi un varbūt tas, ko tu esi pieredzējis vai sapratis, un tad pēkšņi milzīgi koša, spēcīga personība Rolands Priverts, kuram ir jāuzraksta otrā grāmata, kā tas bija, nebaidies ne no kā, ja? Jā, netici nekam. Netici, jā, pirmā bija jā. nebaidies, jā, man mazliet jūg, jā, Jā. netici, var sakot, jā, nevienam vai nekam, un tad jautājums ir, nu, tomēr, nu, viņš tev kaut kādā veidā nepārņēma savā, nu, ar savu to harizmu, nu, tu tomēr tikies, tu viņu, es saprotu, kad arī intervēji, tev bija jāuzklausa tās viņa dzīves dēkas, arī pieredzētais cietumā, un kur tik viņš nav bijis, kā viņa dzīves vaidījusi, kā tu spēji saglabāt savu to personības kodolu, nonākot, teiksim, šāda cilvēka tūmā. Interesantākais ar šo projektu bija tas, kad man piedāvāja, tad nu, man pirmā doma bija nē. Nu, es esmu lasījis viņa grāmatu, es biju noskatījies seriālu, es arī viņa raidījums ar viņu piedalīšanos biju noskatījies, un tas bija ļoti interesanti, tiešām interesanta grāmata, labi uzfilmēts seriāls, man patikās arī, un nu, man likās, nu, ko tur vēl var teikt, nu, man likās, nu, forši, nu, viena grāmata un nu, pietiek ar to. Un es īsti arī sevi tajā nesaskatīju. Bet es piekritu tikties. Man bija tāda tīri cilvēciska zinkārība ar viņu iepazīties. Nu, jo es biju lasījis viņa grāmatu, skatījies seriāls un tā tālāk. Un gribēju ar viņu tīri iepazīties un uzdot tādus mani interesējošus jautājumus. Un, jā, tajā tikšanās reizē mēs nonācām pie tādas, pie tā, ka es viņam pajautāju, nu, kāds ir viņa redzējums tai savai otrajai grāmatai, ko viņš viņā grib pateikt. Jā. Un tad viņš teica, es gribu viņu uztaisīt gudrāku un filozofiskāku. Ne tik daudz sižets, bet vairāk tā viņa filozofija un ko viņš grib pavēstīt. Jo lielākā daļa jau viņu uzņem tikai negatīvi. Tas man piesaistīja, jo man gribējās ielīst tajā viņa galvā, saprast to viņa filozofiju un kāpēc viņam tieši šāda pārliecība par dzīvi radusies un kāpēc tieši šāds dzīvesveids viņam liekas saistošs, jo viņš tomēr, nu, tādas skaļas lietas paziņo sabiedrībai, ka cietums ir labākā izaugsmes vieta un ka viņš... ka kontrabanda ir vienīgā lieta, kas viņam nes tādu azartu dzīvē, bet tajā pašā laikā
jāatzīst, viņam ir tādas patiesas un dziļas tēzes par Nē, dzīvi, ka nevar nepiekrist jā, viņam. jo viņš ir tomēr arī jau jaunībā, pirmo reizi nonākot cietumā, viņš ir Nīči studējis un ne tikai. Un Jā, viņam ir, jā. kā saka, viņš ir filozofija, viņš ir uz tu, tā kā viņam nav sava, teiksim, viņš nav sekls cilvēks, jā. Nē, viņš nav no tiem, teiksim, kas nav neko lasījis un nezina īsti par ko runā, vai viņš pats nemitīgi nonāk pretrunās ar savu to pārliecību, bet viņam tas viss tā ir stingri sakārtot, Jā, un jā, tas ir veidojies no tā, viņš ka viņam pārliecība ir dziļi iekšējā pasaule, viņš ir zinošs Jā, cilvēks. viņš ir pats iznēsājis to pārliecību. Labi, viņam dzīve varbūt nav paraugs, kā saka, veiksmīgai dzīvei, bet tajā pašā laikā šobrīd viņš ir tādā harmonijā ar sevi. Un man patika tavā grāmatā, es paskatījos tos nodaļu nosaukums, ka tu arī ļoti tās epizodes ir tādas. Nebaidos teikt, ļoti trāpīgas, un tu esi arī ļoti literarizējis viņu kā varoni. Man liekas, tas nav tā vienkārši. Teiksim. Tas ir tā, ka tu arī esi iedevis tādu pievienoto vērtību viņam kā personībai. Nu, jā, jo redz, ka mūsu tās tikšanās reizes bija tādas, kad es apzināti līdu viņam tajā dvēselē, lai es varētu tur, teiksim, pievienot to savu, kā lai pasaka, Izklāstu. Savu izteiksmes veidu, teiksim tā. Un viņš ļāvās. Viņš ļāvās. Es viņu jau brīdināju, ja mēs to darām, tad es karpīšos pa tavu dvēseli. Man tas savādāk es nemāku. Un viņš piekrita, un viņš tam ļāvās, un, manuprāt, izdevās foršs darbs mums. Nu jā, un ko es gribēju teikt par šito? Es gribēju teikt to, ka man liekas, ka kopīgs arī tas, ka, kā mēs zinām, Rolands Prīvērts joprojām ir labā formā, viņš iet uz līdztakām, tur vingro un svaru cilā, un to es savukārt... Jā, tā ir lieta, kas man arī ļoti saista, kur es pilnībā piekrītu viņam un esmu vienisprāts, kā saka, ar visām četrām par to, ka sports, tas ir ļoti svarīgi, fiziskā veselība ir svarīga, tas ir pamats visam, jo fiziskā veselība veido arī tavu garīgo veselību un otrādi tā ir tāda miedarbība un sevi nemitīgi jāpilnveido. Nu jā, bet tev ir arī džiu-džitsu zilā josta. Kā tu to ieguvi? Vai tu tiešām esi tāds cīkstonis pusprofesionāls? Es noteikti neesmu tāds cīkstonis. Džiu-džitsu es nonācu, jāsaka, nejauši arī, jo es regulāri apmeklēju trenižieru zāli, bet, zini, tu noteikti saproti, kad rakstīšana, kad tu esi kādā projektā iekšā, tev smadzenes darbojās 24/7. Ir ļoti grūti atslēgties. Un kādu brīdi man šis atslēgšanās veids bija trenižieru zāle, bet tad es sapratu, kad es sēžu pie trenižieru, darbojos un pieķeru sev pie tā, ka es domāju par to darbu. Un tad man pazīstamies redzēju, ka nodarbojuši džiu-džitsu, es domāju, es arī pamēģināšu. Es aizgāju, tas ir visi, es ar to saslimu, man tas ir perfekts veids, kā atslēgties no tiem projektiem un kā atslēgt smadzenes, un džiu-džitsu māca koncentrēties, un, protams, fiziski viņš tev attīsta un kas man patīk, šis sporta veids ir, kā es viņu nosauktu, viņš ir tāds garīgais šahs, jo tur uzvar nevis spēks, bet tava viltība, tavs radošums un kā tu proti izmantot šos paņēmienus. Tas nav kā boksā, ka tu iemauc kādam pausam, viņš apsēžās. Tur fizisks spēks, protams, tam ir nozīme, bet fizisks spēks noteikti tas nepadara tev uzvarētāju un džiu-džitsu.
nemitīgi liek tev sevi garīgi attīstīt un radoši fiziski izpausties, lai apmānītu pretinieku. Un tas ir tāds, es atslēdzos no projektiem, bet tajā pašā laikā es trenēju smadzenes un padaru viņas apķērīgākas. Nu Es jā, teiktu nu, to tā. lai mēs būtu formā, mums visu laiku ir sevi jāuztur formā. Tas nav kaut kas pašsaprotam, jā. Jā, džudžitsu ir perfekts tam. Nu, es pagaidām neko labāku neesmu atklājis. Jā, jo tur, ja tu nespēsi tur atslēgt smadzenes, tad tu ātri to vien izjutīsi caur fiziskām sāpēm vai no tā, ka kāds tev žņaudz, tev trūkst gaisa. Nu jā, bet kādi panākumi tevi sarakstītāji, teiksim, ar privētu kopā grāmatai, tomēr tā grāmata ir tādā vidējā cenā, no 15 līdz 16,40. Tāda vidējā cena kategorijā, kādi ir panākumi, ir tā kā gaidīts, nu, vai, teiksim, jo sapratu, pirmā grāmata aizgāja uz baigā viļņa, jā, teiksim. Pirmā grāmata, jā, tur. Tas bija bezsēs, 3-4 tirāžas, 3-4 reizes tika drukāts, jā. Bestsellers un longsellers, viņa tiek visu laiku tirgot, un tagad nesen atkal iznāca jauna tirāža. Nu, bija skaidrs, ka, lai pārspētu pirmo grāmatu, nu, tas ir, tādas cerības mēs nelikām. Nu, tas tiešām bija kaut kas fenomenāls. Bet izdevām grāmatu, un pirmās nedēļas viņa bija topos, cik es redzēju. Liekas, otrajā vietā kaut kādās grāmatnīcās pat bija, tur gozējās, es biju manījis. Grāmata tirgojās, man par to projektu īsti tāda kontrola nebija, jo man bija, es viņu uzrakstu un viss. Teiksim, mana atbildība to beidzās un arī, interese līdz ar to arī tāda finansiālā, teikšu, jā, jo runāsim atklāti, teiksim, ar Rolandam jau tālāk ar savu personību, tas ir jābīda, jo tāpēc, ka tomēr tā grāmata ir par viņu. Jā. Viņš, protams, viņu joprojām aicina uz intervijām, un tad viņš tur arī reklamē savus darbus. Studijās uz divāniņiem rāda šo grāmatu. Jā, un starp citu vakar man atsūtīja video, ko es arī dalījos, kad tā grāmata arī Rolands tagad ceļo pa Latīņu Ameriku, un tad tur arī tur sastaptie tautieši tiek pie viņa grāmatām, tā kā, viņš ir ļoti aktīvs, tā kā, tik plaši pasaulē izsēta, kā netici nekam, man neviens darbs vēl nav. Un es ceru, ka pagaidām tas tikai. Jā, gan jau dzīve mūs noliks īstajās vietās, kur mums jānonāk. Labi, un tev šobrīd, kā tu redzi, teiksim, tu esi viena apgāde, tā kā Jumava autors, vai tu, teiksim, vispār esi atvērts kā brīvs autors, tu esi atvērts dejab kādiem projektiem, un kā tev vai kāds tev būs iespējas? Es esmu brīvs autors. Es neesmu nevienam piesiets, un es negribu būt kādai izdevniecībai arī piesiets. Es esmu brīvs autors, es esmu atvērts jebkuram projektam ar nosacījumu, ka es pats tajā sevi saredzu, un ka man caur šo projektu ir iespēja izpausties un kaut ko pateikt. Kaut ko svarīgu, kas nāk no manis. Labi, un tu plāno arī kaut kādu savu rakstnieku mājaslapu veidot, vai es jau izveidojis kaut ko? Oi, es esmu diezgan slinks uz to, bet ja man... varbūt ir ideja vienkārši kaut kur vienkārši radusies. Ir jau iekrājušās jau pāris grāmatas, tā kā var jau sākt veidot, bet īsti neesmu par to domājis, bet
Bet tu neesi pirmais, kas man to jautā, un es tā kā jūtu, ka laikam jau vajadzētu, nu, ka būtu tā kā laiks nobāzēties kaut kādā tādā vienā vietā, lai lasītājiem būtu vieglāk atrast manas darbus kaut kā tā. Nu, jā, jo literatūra LV, tas, kur vispār par latviešu rakstniekiem visiem ir kaut kāds tur Jā, biogrāfijas. bet ne visi darbi tur ir. Ne Jā, visi darbi, un cik tur, es. un tur, un tur jau tu pats nevar pievienot. Ja, var sakot, tas ir viss notiek ar laika nobīdi. Jā, tieši Vai tā. tev kaut kas jauns Tieši tā. ienāks un ielikt ar vāciņu un ielikt vēl, kur to var dabūt, Mhm. to jau tu vari tikai savā mājaslapā. Jā, un kas vēl, tev noteikti arī, tā kā man, tu raksti projektu, bet blakus vēl kaut kādi pierakstiņi veidojās, teiksim, lietas, ko tu gribi padalīties, kaut kādi iedvesmas brīži, nu, kad arī tīri izlikt kaut kādu tādu īsu, kādu lasījumu, ko lasītājiem panašķēties. Nu, jā, arī kaut kādi, kas saka, uzmetumi vai blogi vai kaut kas. Nu, jā, katrs rakstnieks jau izpaužās, kā viņš var, pēc savām iespējām, pēc savām vēlmēm un tā tālāk. Nē, nu īstenībā man liekas, ka tas, ko mēs ar tevi esam vairāk vai mazāk sapratuši, man liekas, ka rakstniecība, rakstniecība ir domāšanas veids, tas ir arī tā kā, zināmā mērā tāds radošs dzīvesveids, un katrā ziņā rakstniecība nav lieta, ko tu dari, tāpēc, ka tev jānopelna summa X no grāmatas, jo tad tas visus atšakarēs, atvainojos, tikko tu uzņemies tikai rakstīt, tikai tāpēc, ka tev tur summa X kaut kur vīd, nu tad labāk varbūt tiešām skaldīt malku vai stādīt dārzus vai kaut ko citu darīt, es nezinu, vai tuningot mašīnas, jo grāmata ir tik intīms, tu tomēr noraksti to no savas dvēseles, tu savas emocijas ieliec iekšā viss, tu to izdzīvo. Tā ir atkailināšanās. Jā, un līdz ar to teikt, ka to var darīt tikai naudas dēļ, es domāju, ka nē, nu, tur ir jābūt pilnīgi citiem motīviem. Tas nav. Es pieļauju, ka ir rakstnieki, kas tā dara, bet es noteikti neesmu no tiem, un es nekad neesmu rakstījis, vadoties pēc kaut kādām matemātiskām formulām, meklējot tur sev finansiālu vai kādu citu izdevīgumu. Nē, noteikti. Es tad neredzu jēgu tam, jo man tas ir tas, kā es māku sabiedrībai aiznest to, ko es vēlos pateikt. Tas ir mans veids, tas ir mans, kā jau teicu, intīmais veids, un darīt to dēļ naudas. Nu, es nezinu, es pat teikšu tā, man tas šķiet amorāli. Un no otras puses arī, ziniet, tas darbs arī nebūs paliekošs, manuprāt. Ja viņš ir radīts tīri tāpēc tādas schēmas, lai man tur ienāktu tā nauda. Nu jā, jo es, teiksim, piemēram, es arī sievai kādreiz agrāk teicu, viņa man vienmēr tagad es sēžu uz kaut kādu romānu, tur gadu, divus tur perēju, un viņa saka, kāpēc tu tāds apaļāks paliec? Es saku, tāpēc, kad es dzemdēju, man tas romāns ir vēderā, pēc tam viņš iznāks, un es atkal notievēšu. Nu, saprot, es viņu reāli dzemdēju, bet man tāda sajūta, ka tas tā kā bērns, es saprotu, un es viņu dzemdēju. Tas ir... Tā kā es vienā intervijā teicu, ka tā grāmatas izdošana, tas ir tā kā, es, protams, nezinu, kā tas ir fiziski, jā, bet tāds salīdzinājumam, dzirdot sieviešu nostāst, tas ir tāds pēcdzemdības sajūta, ka tāds milzīgs nogurums mijās ar tādu milzīgu gandarījumu. Tas tiešām ir tāds, kad beidzot tas iznāca. Nu jā, bet par to es stāstu, un līdz ar to es saku, kad, saprot, ja tā padomā, ja mēs runājam par autortiesībām, tad grāmatas jau būs tas, kas būs tiks aizsargāts ar Eiropas likumdošanu 70 gadus pēc mūsu aiziešanas mūžībā. Ja? Tad iedomājies, kāda atbildība, ja, piemēram, ka tās grāmatas varēs lasīt vēl divas paudzes cilvēku. Līdz ar to tas, ko tu teici, kad rakstīt galīgas muļķības, štruntus, varbūt nemaz nevajag, jo tāpēc, ka tas taču tāpat ierakstās tavā tajā radošajā biogrāfijā viss.
Redz, citiem tas nav tik būtiski. Nē, ir Citi, tādi, kas štancē tur 5, jā, 10 jā, krimināla jā. romānus gadā un jūtas laimīgi, jā. Jā, Nesauksim nevienu vārdā, jā. jā, nesauksim nevienu vārdā, tāpat kā kādu agrāk, pateicoties krēslai, klīda tādi romāni vairāk par vampīriem. Vampīri bija tāda pelnoša tēma, un tad arī Jā, tur visādi romāni redzēt, pēc tam seks ar visādām saplēstām mežģīnēm un sadriskātiem krušturiem. Tur arī kā mēs zinām, ja, kad zobārsti jā, raksta un tam līdzīgi. Tas jau jā, arī jā, Latvijā jā. visi piedzīvots. Tā ir. Tas Jā, pasaulē notiek, pēc tam nonāk līdz Latvijai vēlāk, bet tas nonāk. Jā, un izskatās, ka tas ir kādi 5, 7 gadu nobīdi nonāk. Mēs katrā ziņā ātri to visu neadaptējam, ātri neuztveram. Jā, bet redz, auditorija ir. Kaut kāda naudiņa arī no tā nāk. Labi, bet tas notiek. Tas ir neizbēgami, ar to jārēķinās. Jā, jebkurā mākslas izpausmē. Protams, bet ja tu par Norvēģiju dzīvojies, tad tev kaut kas varbūt ar vikingiem, ar kaut kādiem, kas saka, vikingu kaujām, ar kaut kas vēsturisks varbūt taps. Un pagaidām vienīgais, kas man ir no vikingiem, tas ir rūnu tetovējums. Bet es domāju, ka noteikti kaut kāda no vikingu filozofijas man noteikti atrodams kaut kas darbos. Es varbūt to tā negribu atzīt, bet noteikti man ir kaut kas iespaidojis no viņu tādas striktās, tādas vīrišķīgās, tādas skarbās filozofijas, zinām, kaujinieciskās. Noteikti kaut kas man būs darbos ir no tā. Jā, jo es piemēram, gribu apgūt vikingu rūnu, to zīlēšanu autentisko. Man liekas, tas ir ļoti, ļoti sena tāda lieta. Un viņai ļoti liels, tas tev nav kaut kāda šitās te taro, visādas tās, kas ir mūsu laiki, jā, bet tas vikingu rūns ir 1000 gadu vecs, ko tiešām tie viņi, tie viedie onkulīši, var sakot, tantiņas to darīja. Zinu, kā es to zīlēšanu, esmu diezgan bailīgs par tādām lietām, un es arī laikam esmu savā dzīvē 3 jaunos pagājis par pleci, jā, kā saka, kad es esmu diezgan savā dzīvē apmierināts un komfortabls, kad es negribu zināt, kas būs manā dzīvē. Es no tā baidos, un es negribu to zināt. Un es izbaudu šo mirkli tagad, kas ir. Un izbaudu Pagaidi, bet ja tu zinātu, ja tu varētu uzzināt, ka tu saņemsi literatūras gada balvu, un gaļas paviljonā tev viņi pasniegs, un paklausies, un teiksim, kaut kur tur, kur smird pēc vecas gaļas un pēc klora, teiksim. Nē, es negribu zināt to. Tāpat kā es arī nezīlēju par to, vai rakstot, vai mans darbs aizies tautās, kā saka, vai nē. Es vienkārši to daru. Es izbaudu šo momentu tagad, un man ir interesanti, kā tālāk pa ķēdītei notiek nākamo tā notikumu secību, kur tas man aizved. Un es sapratu, ka tieši tas man dzīvē patīk. Tieši vērot un skatīties, kā notikums aizved pie nākamā notikuma, kad tu pēc tam, kad esi kaut ko, teiksim, apstājies kaut kādā dzīves pieturpunktā un atskatījies, kad gan visas tās veiksmes, gan neveiksmes izveidojusies tādā loģiskā secībā, kas novedz tevi tur, kur tu tagad esi. Tas ir ļoti interesanti, manuprāt. Vēl interesantāk par zīlēšanu, oponējot tev. Es sapratu tavu domu, bet tad pēdējais jautājums, ar ko sākt tiem, kas pirmo reizi tagad skatīsies sarunu ar tevi, viņi vēl neko no tevis nav lasījuši, ar kuru grāmatu ieteiktu sākt no savām? Laikam vienkārši lasiet, bet ja tā, lai vairāk tā saprastu to manu stilu un saprastu, vai es esmu tas tipa
tas rakstnieks, tas tips, kas viņam varētu patikt, nu, laikam sāciet ar apzīmogu. Ar ko? Tas ir darbs ar apzīmogotu. Jā. Apzīmogotais, jo, nu, tas ir tas darbs, kas man pašam ir vistuvākais un vislabāk patīk. Jā. Tas ir mans tāds, nu, stulbi teikt, bet mīļākais bērniņš no visiem pagaidām. Nē, nu jā, nu labi, nu tad šodien varam arī noslēgt uz šīs priecīgās nots, un tad šodien rakstniecības virtuvē ciemos bija Oskars Tarvits ar džiu-džitsu zilo jostu. tā kā, Uz zilu jaku. jā, tā kā uzmanieties bibliotekā, neprasiet viņiem kaut kādas aizvainojušas lietas, viņš jūs ar visu krēslu aizmetīs pa gaisu. Jā. Nē, man ir vēl daudz jāmācās, un džiu-džitsu mācās sevi noturēt. Nekādas agresijas izpausmes. Jā, labi, tad paldies par sarunu, un